draudzi, lasīsim no Jāņa pirmās vēstules otrās nodaļas, iesākot ar 15. Pantu. Jāņa pirmā vēstule, otrā nodaļa, 15. Pants. Nemīliet pasauli, nedz to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Pasaule iznīkst un viņa kārība, bet kas dara Dieva prātu, paliek mūžīgi. Amen. Paldies Tev, debes Tēvs, par šo rītu. Paldies Tev par vārdu, kur var mācīties, Tēvs. Es lūdzos, ka Tu stiprini Raivi, uzrunā viņa sirdi, Tēvs, un Tēvs runā caur viņu, un ka viņš pasaka to, ko Tu vēlēsi šā rītā pateikt, Tēvs, un atver mūs ik viens sirdi, Tēvs, ka mēs varam saņemt un iedrošināt arī citus, Tēvs, lai Tev vienam gods slavu pateicību. Amen. Variet apsēsties. Jūs tak vēlaties, ka nākat uz draudz dzirdēt to, ko Dievs jums vēlas pateikt. Es tā mazliet pieķēros Gunta vārdiem lūkšanai, ko viņš lūdz. Tak tā ir, vai ne? Kad jūs nākat pie Dieva, pie savu tēva, jūs vēlaties dzirdēt, ko viņš jums vēlas pateikt. Nevis, ko Raivis vēl. Raivis jums neko labi nevar pateikt. Ja Kristus paņem projām svētību no manis, ja viņš uz brīdi paņem projām svēto garu no manis, kad es sludinu, es tā, ka gatavoju sprediķi un ka man ir jākāp kancelē, man vienmēr ir uztraukums. Mēs atstrādājam savus uztraukumus, kur var redzēt un kur nevar redzēt, bet es saku, ja tu kaut ko nedari ar šo, ko es tās uzrakstīs, tad tam nav nekādas vērtības. Un tā man nedēļa paiet ne tikai izlūdzot vārdu no viņa, bet ka viņš arī vārdu var nākt un svētīt pie mūsu dzīvēm, pie mūsu sirds. Man nevienmēr patīk, ko viņš liek manā sirdī sludināt. Man ir bijuši reizes, un šī ir viena no tām reizēm, kur es Dievam esmu lūdzis ne šo. Paņem, iedod kaut ko citu man. Ir tik ļoti daudz svētīgas raksturvietas Bībelē, par ko sludināt, bet viņš liek kaut ko sirdī tādu, kur es nedēļas laikā lūdzu drosmi no Dievu. Drosim nākt un sacīt to, ko tu vēlies teikt. Un tas nav tikai par kancelē kāpšanu un sludināšanu, bet dažkārt Dievs arī liek tev arī ģimenē esot, varbūt tavā darba vietā starp taviem draugiem un radiem, tev liek kādas sirds, kur tu kā kristiets nedrīkst klusēt, tev tas jāiet un jāsaka. Tāpēc, kad tev ir atbildība Kristus priekšā. Sludināšanas mērķis ir mīlestība. Es kā mācītājs vienmēr pie tā panta pieturos, ka sludināšanas mērķis ir mīlestība. Bet es zinu, ja mans kungs tikai mani mīlētu un nemācītu un nepārmācītu. Es būtu viens izlaidies mīlestības augls. Mēs draudzē cenšamies lūgt par senioriem. Un neliekuļot un neviltot, es varu teikt, ka es esmu lepns, ka viņa draudze ir. Bet ziniet, par ko es neesmu tik lepns, kad dažkārt dzīvē no cilvēkiem ir izskanējuši kādas pamācības, kādas gudrības, kādas tiešām pērles, kur es kā tāds pusaudzis, jauns puika, kā tie svētdienas skolnieki, kas tā skatos šorīt uz viņiem un es tāds pats biju. Tikai es nebiju šeit. Es nesaukšu vārdā to meitenīti, bet redzējāt, kā tā mazā meitenīte šitā. Māja roku. Es nezinu, kam viņa māja, vai tur tā mamma, vai tētis. Uz viņu, tu baznīca, kur tu te mājies? Viņa mazliet tā noskuma. Es ceru, ka neviens no jums tā nedarīja, bet viņa māja tādā sirsnībā. Un manā dzīvē ir nākuši kādas sirmas galvas pie manas un devuši tajā skaitā manu vecmāmiņu, mans vectētiņš. Un
devuši kādas vērtīgas padomas, man kādā brīdī bijusi galva līdz debesīm, es visu zinu, visu māku, jūs esat vecmodīgi, jūs neko nesaprotat. Kāpēc es šo piemēru minu? Tāpēc, kad mums reizēm līdzīgi iet ar Dievu. Varbūt īpaši mums kristiešiem. Tie, kas mēs šķietam Dievu pazīstam un Dievu zinam, un savu laiku esam baznīcā nosēdējuši un atsēdējuši. Mums ir savas vietas baznīcā, mums ir savas bībeles, mums ir savas atstrādātas lūkšanas. Mums viss ir baznīcā. Mums ir klavieri, mums ir skaisti ziedi, mums ir soli, mums ir notis. Viss ir. Ko vēl vairāk vajag? Slēdzam ciet un dodamies mājās. Ko vēl vairāk vajag? Esam visu sasnieguši. Mēs esam garīgā kaujas laukā. Un šis ir mans atgādinājums tev un man šorīt. Mēs esam garīgā kaujas laukā. Es neatceros visu spilgti. Es esmu bijis pie kādiem cilvēkiem, kur rāda kādas kristību bildes un... Un tad reizēm tā cilvēka saka, tur es biju jauns un skaists. Es domāju, tas viss ir otršķirīgi. Jauns un skaists, tas viss ir otršķirīgi. To dzīvi uzticēja Jēzum, bet rāda bildes, man nav ko parādīt. Man nav ko parādīt. Bet tad, kad es domāju, kad es kāpu kristību kapā Saldus ezerā, viens misionārs no Arizonas, man kristies, viņam bija par tulku, 6 gadus es biju angļu valodas tulks, tulkoju viņam evaņģēlī, braukājam zaņa, rūba, kursīši. Un vienā brīdī es neticēju Dievam, ka es tulkoju viņam evaņģēlī. Man liekas, tā diezgan zīmīgi, ka Dievs mums reizēm pieļauj darīt garīgu darbu, pašiem neticot. Dievs glāba manu dvēseli, kad es biju neticīgs cilvēks. Dievs dziedināja mani, kad es biju neticīgs cilvēks. Tur nāca klāt kādi jaunieši no Saldus vasarsvētku draudzes, viņi zināja mani. Viņi teica, mēs par tevi Dievu lūdzam, es domāju, ka es viņus varētu. Dievu lūdzat, es ar savu epilepsiju tur cīnos, dzīvē jēga pazaudējis, kāda ticība Dievam, kur ir Dievs, ka es eju cauri savām sāpēm, un tur ir kādi, kas man saka, ka viņi par mani Dievu lūdzu un dziedināja. Man Dievs dziedināja, kad es neticēju Jēzum Kristum, es domāju, kāda žēlastība. Kāda žēlastība? Es ceļā sastapu Jēzu. Augu neticīgā ģimenē. Pagānisms bija pa labi, pa kreisi. No aizmugures, no priekšpuses. Kā dzērām, plītējām. Tēvs krāp manu sievu. Vai, man... Tas labi, ka jūs pasmējaties. Tēvs krāp manu māti. Viņš bija muzikants. Viņš bija muzikants. Un viņš bija diezgan kādā brīdī pat lepns par to. Un tad, kad mammai skolā teica viņas darba kolēģis, viņa teica, klausies, kāpēc tu dzīvo joprojām ar viņu kopā? Kāpēc tu mocies? Kāpēc tu savu dzīvi upurē tik ļoti? Tad, ziniet, ko viņa atbildēja? Viens vīrs līdz mūžgalam. Viens vīrs līdz mūžgalam. Ar asarām caur sāpēm. Viens vīrs līdz mūžgalam. Un tā kā es sastapu savu mammu, ar tādām sāpi pilnām acīm, tad es atceros viņas vārdus, viņa teica, ka viņš atkal man ir nodarījis pāri, viņa kaut kā jut, viņa kaut kā zināja to visu. Mums ir kaut kāda intuīcija cilvēkiem, mēs nojaušam. Lietas. Mēs atrodamies kaujas laukā. Es ļoti ceru, ka tev un man tas ir sacīts pie kristībām. Es vienreiz kādu laiku apakaļ dzirdēju tādu epitetu, kas man tā lika aizdomāties. Viens jautāja, nu, kad cilvēks nokristījies, viņš jautāja, cik tev tas mācītājs daudz apstrādāja, ka tu kāp kristību kapā. Es ar septembru sākšu apstrādāt kristāmos, ja? Lai viņi varētu kāpt kristību kapā.
es šodien saku, kaut viņš man vairāk būtu apstrādājis. Kaut vairāk, ka es būtu dzirdējis par to, kad es būšu kaujas laukā. Kad mana ticības dzīve, kad tā mana kristieša atbildība nebūs vien baznīcā nākšana. Baznīca ir vajadzīga, draudze ir vajadzīga katram kristietim. Tie kristieši, kuri saka, ka nav vajadzīga draudze, es varu droši apgalvot, viņi atrodas maldos. Ļoti dziļos maldos. Jo Bībele no pirmās līdz pēdējai labs pusē runā par draudzes vajadzību kristiešu dzīvē. Mums vajag draudzi. Bet kāpšana kristību kapā nav tikai stāsts par draudzi. Tā ir arī atbildība manā dzīvē, manā kristieša dzīvē, mana atbildība vispirms pret kungu, tad pret savu draudzi un tad pret tiem tur dīvainajiem ārā. Mēs tā reizēm sakam, viņi jau nepazīst Kristu. Nu, jā, viņi jau nepazīst Kristu. Bieži viņi nepazīst Kristu, tāpēc, ka mēs rādīt viņu nemākam. Ja mēs rādam sakropļot, ne tādu, kāds ir šeit. Zinat tādu programmu, varbūt jaunākie zina, varbūt sirmās galvas tik ļoti nezina, tehnoloģijas, Photoshops, kur tu var uztaisīt pavisam sliktu bildi, tev kamera varbūt nospeķot, jūs tīrat kameru, kad jūs bildējat kaut ko. Lai būtu laba bilde. Tu var uztaisīt sliktu bildi, bet caur datoru Photoshop tu var uztaisīt kā pērli to bildi. Tu var pat pielikt klāt kokus un ko tik neko un ielikt Facebookā un saka, ka tu esi Havaju salās, bet tu patiesībā sēdi mājās. Nekur tu pat neesi aizbraucis. Varbūt pa Latvijas ārēm klīst un abrīno dabu. Mēs arī Kristu tā esam izķēmojuši. Kristus ir izķēmots. Un viņi izķēmojuši kristieši. Kristus ir ar Photoshop pārtaisīts līdz nepazīšanai. Viņam ir pielikti gara bārda, uzlikti platmala saulesbrilles, iekarināti auskari ausīs, uzlikts liels krusts uz priekšu, un viņš ir izķēmots. Visas runas par labāku dzīvi, par auglīgāku biznesu, par veiksmīgāku laulību ir tukša muldēšana. Atļaujiet man tā sacīt šajā rītā, tukša muldēšana. Jo, kad nākam pie Kristus, tas nav stāsts par manu veiksmīgāku dzīvi. Kristus nav kaut kāda labdarības loterija, kur mēs nokrāsojam pareizos ciparus un tagad mums dzīvē veiksies, tagad mums dzīvē klāsies labāk. Biznesies augšā, skala celsies augšā, kabatās būs vairāk nauda, ticīgie brauks ar glaunākām mašīnām. Tas nav evaņģēlijs. Tas ir sakropļots Kristus. Un ik brīdi, kad mēs pasaulē piedzīvojam klusumu Latvijā, paliksim pie Latvijas, ik reiz, kad mēs Latvijā piedzīvojam klusumu periodus, tas nenozīmē, ka ir iestājies miers, tas nozīmē, ka tiek pārlādēti ieroči. Tiek pārlādēti ieroči. Jo tu esi aicināts kaujas laukā kā kristiets. Jūs lūdzat par savām laulībām, kas esat precējušies. Lai būtu laimīga laulība, tā nav mācītāja Raivi Dekšņa formula. Tā ir formula šeit. Lai būtu laimīga laulība. Es ik dienas Kristum lūdzu šādu lūkšanu, palīdzi man savu sievu mīlēt. Tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Efeziešiem 5:25. Vīri mīlēt savu sievu, tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Pats nododamies viņas labā, lai to darītu svētu, šķīstot ar mazgāšanu ūdenī caur vārdu. Lūdziet par savu laulību. Vīri mīlēt savus sievas. Kā? Mīlēt, kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Tā ir jāmīl savu sievu. Vai es esmu piedzimis no augšienes? Tu esi? Tu esi šajā rītā piedzimis no augšienes. Vai šeit dievnamā sēž un otrpus ekrāniem klausās kristieši, kas ir piedzimuši no augšienes? Mēs visu mērām dzīvē. Mēs mērām savu laimi.
Mēs mērām savu svētību laulībā, mēs mērām savu bagātību, savu turību. Mēs visu mērām, kā izmērīt, vai kristietis ir piedzimis no augšienes. Dzīve. Tava un mana dzīve ir atbilde. Nav nekur jārakņājās. Mums patīk rakņāties. Mēs par daudz esam aizrakņājušies. Mēs rakņājamies viens par otru dzīvēm. Mums tik ļoti šodien interesē, kā klājas otram un atstājam novārtā sevi. Mums ļoti rūp, kā citam klājas laulībā, bet mēs aizmirstam savu laulību. Mums ļoti interesē, kā citam klājas cita labklājībā, kas viņam darās garāžā, ko viņš ēd, ko viņš dzer, ar ko viņš guļ. Bet mēs esam aizmirsuši savu dzīvi. Jaunpiedzimšana vai to es esmu piedzimis no augšienes liecina mana dzīve. Mana ikdiena, kad es izkāpu ārā no kristību kapa, es kāpu ārā jauns radījums Jēzu Kristu. Pārvērsts nav tikai mana āriena, tās nav tikai slapjās drēbes un neveiksmīgi izveidot matu frizūru. Tā ir pārmainīta dzīve. Tev un man. Arī tev. Otra puse ekrānam. Lai cilvēks piedzimtu no augšienes, kaut kam ir jāmirst. Jo bez nāves nav iespējama piedzimšana. Es tagad runāju garīgi. Bez nāves nav iespējama piedzimšana. Bībele mums atgādina, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, jūs zinat turpinājumu. Kaut kam mūsu dzīvē ir jānomirst. Ja satiekoties ar Kristu, mūsos kaut kas nenomirst. Tad visticamāk no kristību kapa izkāp ārā apmācīti egoisti, kuru dzīvē patiesībā nekas nebija mainījies. Evaņģēlijam ir jāmaina man dzīve šai grāmatai. Mēs kristieši viņu saucam par dzīvības grāmatu. Un nevajag viņu lasīt kā vēstures notikumu, ko Jēzus darīja, kā Jēzus rīkojās, un to visu noreducēt uz pagātnes formā. Nē, tā ir dzīvības grāmata šodien tev un man. Jēzus saka, mācieties no manis visi. Mācieties no manis, nemācieties no pasaules. Neskolojieties no pasaules, mācieties no manis. Sakiet, kā jūs domājat, ja šodien, ne šodien, tu rīt no rīta pieceltos un neviena draudze vairs nebūtu Latvijā, vai pasauli to justu? Ja tu pieceltos un nav vairāk nevienas draudzes, nevienas konfesijas, vienkārši nav, ar visiem namiem viņas vairāk nav, es pamožos uz zāli. Nav pasauli justu, ka šodien vairāk nav draudze. Ka šodien vairāk nav dievnam, kur vairāk nav dziesmas, ko dziedāt, vairāk nav koru, vairāk nav ticīgo, vairāk nav draudzes, pasauli izjust šādu trūkumu. Iespējams tikai Ziemassvētkos. Iespējams, ka Ziemassvētki būtu tas atskaites punkts, kad vairums ticīgo dodas uz baznīcu un tur vairs viņas nav. Ko nu darīs? Nu, tad būs jāiet apakaļ uz mājām, darīt to, ko darīt ikdienā. Ja evaņģēlijs man nav licis nomirt šai pasaulē, tad kristību kapā kāpa cilvēki, kur tikai saslapināja savas drēbes. Ko mēs sludinām šai pasaulē? Es saskatu, ka šodien, un tās ir tikai manas domas, bet es saskatu, ka šodien pasaulē, ka šodien draudze ne ar ko daudz neatšķiras no pasaules. Mēs tik ļoti esam nodzīvojušies. Mēs patiesībā tik ļoti lielā, ļaujiet man lietot vārdu, purvā esam. Ka mēs ne ar ko daudz neatšķiramies no cilvēkiem, kas Dievu nepazīst. Vai cilvēki, kur pasaulē nepazīst Kristu, ir sliktāki par mums? Es tā piesardzīgi runātu par to. Ja godīgi, es daudz lielāku mīlestību reizēm saņemu no cilvēku un iedrošinājumu, kas vispār baznīcā nenāk, nekā no cilvēkiem, kas pazīst Jēzu. Vai visiem cilvēkiem vajag šodien Jēzu, ne tikai mums, kas sēžam šeit, viennozīmīgi.
Viennozīmīgi, pat tiem, kas dzīvo uz noliekšanas robežas, arī viņiem vajag Jēzu. Tikai Jēzus saka, mirstot pie krusta, viņi nesaprot, ko viņi dara. Viņi nesaprot, ko viņi dara. Un reizē mēs sakām, esot pasaulē, ka mums ir jābūt tuvāk cilvēkiem un jāpasludina viņiem Kristus. Pilnīgi pareizi. Ja Kristus paliek tikai šeit, četrās sienās dievnamā, tā ir ļoti slikta kalpošana kristiešiem. Es nezinu, vai es jums kādreiz esmu sacījis par vienu sievu, kas nostrādāja vienā darba vietā 25 gadus, un viņa atnāk uz draudzes mazo grupu, un viņa ar deksmi stāsta saviem brāļiem un māsām, ka viņa 25 gadus ir nostrādājis vienā darba vietā, un neviens nezin, ka viņa ir kristieti. Neviens nezin, ka viņa ir kristieti. Apsveicam. Apsveicam. Ja evaņģēlijs paliek tikai šeit baznīcā, tad ir neizdevies Photoshops, kā draudzei. Bet sakiet, kur ir robeža, lai pasaules vērtības nenonāktu Latvijas dievnamos? Kur ir tā robeža, lai pasaule neienāktu draudzē, lai pasaule neienāktu tavā un manā personīgajā dzīvē? Ja šodien ticīgu cilvēku vidū notiek lietas, par kurām jūsmo pasauli, ja šodien tavā un manā dzīvē notiek lietas, par ko jūsmo pasauli, kad pasauli šodien mēs sociālie tīkli no šiem sastāv, vai ne? Īkšķītis. Un, ka mēs reizēm ieliekam kādu bildi, mēs reizēm varbūt esam mīlušies, ja tur būtu īkšķītis šādi. Mēs jau domājam, ka mēs ieliekam to labāko. Un tad mēs ejam atkal un skatāmies, cik laikus mums ir nopelnījusi mūsu bilde, vai mūsu posts, vai mūsu uzruna sociāliem tīkliem. Bet ja kristiešu dzīvē notiek lietas, par ko jūsmo pasauli, ja draudzes vidū mūsu ikdienas dzīvē nav šīs evaņģeliskās atšķirības, tad Dieva draudze ir kļuvusi par vēl vienu pasaulīgu organizāciju, kura nepilda Kristus miesas funkciju. Vai jūs spējat iedomāties, kad uz Priekulas Baptistu draudzes sienas būtu Priekulas Baptistu draudze un apakšā maziem burtiem pasaulīga organizācija? Nevis Kristus miesa, bet pasaulīga organizācija. Un tas notiek tad, kad kristieši nepilda to, kas ir sacīts vārdā. Es nevēlos nokļūt debesīs bez rētām. Tāpēc, kad jo iet gadi, jo es vēl vairāk apzinos, ka mēs esam kaujas laukā. Un būt par kristieti nozīmē, tas ir ar garantiju, ka tu bez rētām neiztiksi. Tavu ticību tiks nonievāta. Tava baznīcā nākšana tiks izsmiet no ģimenes puses, no tavu draugu puses, no tavu līdzcilvēku puses. Tev, ja tu gribēsi dzīvot patiesi kā kristietis, tev ļoti grūti klāsies tavā darba vietā. Ja tu negribēsi ievērot pasaules principus, bet principus, dievišķus principus, ko mums māca Bībele, tev klāsies ļoti smagi un bez rētām tu nedzīvosi. Man mīļie, kā būtu, ja es sacītu, piecelsimies kājās un parādīsim savus rētas. Cik evaņģēlijs ir atstājis rētas uz tavus miesas un tavus dvēseles? Rētas ir goda zīme. Rētas ir goda zīme no paša Kristus. Cik patiesībā mēs esam rētājini sekojot Kristumu, tik godpilnāka un cieņpilnāka dzīve mums ir bijusi mūsu kunga priekšā. Jo es nevēlos šo dzīvi dzīvot un kalpot ar uzstādījumu, lai es labi justos. Es ļoti ceru, ka jūs nenākat draudzē, lai jūs labi justos. Ja Dieva vārds, kas jums tiek sludināts, ne pa matu neliek jums aizdomāties, kāda ir jūsu dzīve un arī mana personīgā dzīve attiecībā uz Jēzu, tad šī draudze ir bez rētām. Tad tāda draudze izpatīk pasaulē, bet ne Kristum. Justies labi ir pasaules valoda,
Es vēlos būt un kalpot vietā, izejot no tā, ka es esmu kunga kalps, nevis mīļais mācītājs vai cilvēku draugs. Ja draudze pārtop tikai par vietu, kur mani visi mīl, tad draudze līdzinās tirdzniecības centram, kur tev mīl tikai tāpēc, ka tu esi ienācis viņā ar naudu. Un ja tu nebūtu ienācis ar naudu, tu tur būtu patiesībā nevēlams viesis. Man bija interesants gadījums, es esmu ielicis mašīnu pārdošanā, un man tā nav reklāma jums, vienkārši kā līdzīgi stāst. Un man vakar pazvana viens vīrs, un viņš interesējās, un beigās viņš noslēdz runu, šeit, bet man jau naudas nav. Reizēm jau pirkt arī var lietas, ka naudas nav. Bet ja tu ietu kādā vietā, kur tev nav naudas, un ja tie apkārtējie zināt, ka tu esi tur, ka tu neko nevar nopirkt, tu nevienam tur nebūtu vajadzīgs. Nevienam. Draudze ir mana vieta, kurai es mācos pieaugt savā kungā, un viņam būt tīkams ar visu savu dzīvi. Es zinu, ka skarbi. Bet ja vīri pēc saviem garīgiem rituāliem, ziniet, ko es domāju ar garīgiem rituāliem? Mums ir garīgi rituāli, arī jums māsiņas ir garīgi rituāli, arī man ir garīgi rituāli. Viens no tiem ir Bībeles lasīšana, lūkšana, apbaznītas apmeklējums, garīgs rituāls. Ja vīri pēc garīgiem rituāliem iet mājās un skatās porno saitus, ja Summersound koncerti kļūst aktuālāki par dievkalpojumu apmeklēšanu, par Bībeles lasīšanu, par lūkšanu dzīvi, tad Dieva vārds mūs aicina atgriezties pie pirmās mīlestības. Atklāsums grāmata 2:4 saka, bet man pret tevi ir tas, ka tu esi atstājis savu pirmo mīlestību. Tad nu pārdomā, no kā tu esi atkritis, atgriezies un dari pirmos darbus, bet ja nē, tad es nākšu pie tevis un nostumšu tavu lukturu no tā vietas, ja tu neatgriezīsies. Ja šodien kristieši dodās mājās un šķirsta horoskopus, ja pie mazākiem laulības sarežģījumiem vai pie ticības krīzēm viņi dodas pie tuvākiem ciemu pūšļotājiem, kāršu licējiem, tad ir jāatnāk apakaļ pie tā, ko tu esi atstājis. Tad ir jāizdzēš Photoshopa programmu no tavas dzīves un jābeidz izķēmot Kristus. Un Dieva vārds mūs šodien aicina katru vienu, sakot, nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Ko tad īsti nozīmē mīlēt pasauli? Tas ir tad, kad pasaules lietas, dzīves lepnība, iekāres kļūst svarīgākas par Kristu un draudzi. Pavisam vienkārši. To nozīmē mīlēt vairāk pasauli nekā Kristu. Tāpēc pastāv liela bīstamība, ka šo mīlestību pret pasauli kristieši ievaz arī savās draudzēs. Ziniet, kas ir dzīves lepnība? Esat kādreiz domājuši par to pantu? Dzīves lepnība. Tā ir plātīšanās. Bībele to arī tieši tā tulko. Vārds plātīšanās ar mantiskām lietām un pasaules piedāvātām baudām. Kur tad mēs Dievu bērni plātāmies? Kur ir tas dzīves nogrieznis tavā ticības dzīvē, kur tu un es sāku plātīties ar pasauli? Nu, vispopulārākajai, man liekas, 21. Gadsimtā tas ir sociālai tīkli, interneta vide, vai ne? Kur mēs plātāmies pilnīgi ar visu. Pilnīgi ar visu. Lai gan tām lietām iespējams mūsu dzīvē ir vismazākās vērtības. Tāpēc pāri par to, ka draudzē ir jāmācās mīlēt, piedot, es šo nelieku otršķirīgi, viennozīmīgi. Ja draudz ir vieta, kur tu nevar saņemt mīlestību un piedošanu, tad nemīlu un nepiedod arī pasaulē. Dzirdi, ko es saku? Ja draudz nav vieta, kur tu var saņemt šeit tu nevar saņemt mīlestību un piedošanu, tad nepiedod ģimenēs, nepiedod darba vietās, un nemīlu ģimenēs, un nemīlu darba vietās. Draudz ir tā vieta, kur to var saņemt, kur to vajadzētu saņemt. Tā ir viena no lielām kvalitātēm, ka tu atnāc šeit,
ka tu vari būt pilnīgi droši, ka šeit tu varēsi saņemt piedošanu. Vispirms jau no viņa. Un tad no brāļiem un māsām. Kur tu varēsi būt iestiprināts un mīlēts. Ja ģimene tev ir mazā elle, kur tu dzīvo, kur tu saki, kaut viņš ātrāk uz darbu aiztītos, tad tu vari atskriet uz draudz un te tu vari saņemt visu spektru palīdzību. Kādu mēs kristieši viens otram varam dot? Nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Tomēr draudze funkcija ir arī mācīt. Mācīt vienam otru un īpaši jaunatni. Mēs kā draudze mācam jaunatni. Es ticu, ka mācam. Es ticu, ka mēs mācam savu jaunatni. Ja draudzē jaunieši netiks brīdināt un mācīt, ka pēc dzīves biedri ir jālūdz, nevis jāķer katrs garām gājies. Ja to nedarīs draudze, tad pasaule ar to nedarīs. Ja draudze nemācīs ētikas normas jauniešiem un viens otram, pasaule to netik nedarīs. Pasaulei ir viena alga, kas notiek Dieva druvā, bet Dieva druvai nevar būt viena alga, kas notiek pasaulē. Pasaules valoda ir nejaucies manā personīgajā dzīvē. Man ir tiesības. Draudzes uzdevums ir Efeziešiem 4. Nodaļas 12. Pants, kas saka, svētos sagatavotu kalpošanas darbam Kristus miesai par stiprinājumu. Jo kas ir interesanti? Bībelē, jūs nekur Bībelē neatradīsiet, kur ir sacīts pametiet šo pasauli. Jūs varat nākt pie manis un mēs varam kopā apstīties, kur Bībelē ir rakstīts pamet šo pasauli. Nopērt sev salu, ievācies dziļā mežā, cel būdiņu un nelaid vienu cilvēku pa 50 metriem tuvāk savai dzīvei. Nav. Mēs esam pasaulē. Mēs dzīvojam pasaulē. Mēs ejam savās darba vietās, kur ir pasaule. Mēs ejam veikalos, kur ir pasaule. Pie mums apkārt dzīvo kaimiņi, radi, tuvinieki, kas arī nemīl Kristu. Tur mēs arī sastopamies ar pasauli. Es lasu vārdu, ka vārdā ir, es nelasu vārdā, ka vārdā būtu sacīts izolējieties no sabiedrības. Tā nav Bībeles vēsts. Bībele saka nemīliet pasauli. Jūs man droši vien varētu vairāk pamācīt, kas ir mīlestība. Bet kas ir mīlestība? Varat kādas idejas droši? Varat kādi 2-3 pacelt balsi, kas ir mīlestība? Vai? Tā nebija mīlestība. Tās bija mākslīgs radīts spiediens no ārpuses. Ja. Mīlestība ir emocionāla saikne. Emocionāla pieķeršanās. Un šī mīlestība pret pasauli, ja viņu iemīlam, ja mēs iemīlam pasauli, jeb citiem vārdiem, mūsu dzīvi kontrolēs tas, ko mēs iemīlam. Ja kristieši iemīlēs pasauli, tad viņu dzīves kontrolēs pasauli. Ja kristieši iemīlēs ar katru dienu vairāk savu kungu Jēzus Kristu, tad tava dzīve tiks Kristus vadīta, nevis kontrolēta. Tāpēc mums pasaulē ir jāparāda Kristus, nevis viņai jāpiebalso. Cik no jums šī gada laikā esat devušies uz kultūras pasākumiem? Esat bijuši kādos kultūras pasākumos? Mēs 14. Septembrī ar sieviņas dosimies uz simfonisko orķestra koncertu 144. Gada dienu. Paklausīties violes un instrumentus. Bet reizēm, kad Dieva bērni, es par visiem nerunāju, nevajag uzreiz tā, ka Raivis runā tādas skarbas lietas, tad to reducēt, ka tas ir par visiem, tas nav par visiem. Bet reizēm, kad kristieši dodas uz kultūras pasākumiem, tad tiek izvirzīti reizēm tādu cēlu mērķi, un es viņos nesaskatu neko sliktu. Es tur eju, lai būtu par gaismu cilvēkiem, tiem, kas nepazīst Kristu. To vajag darīt. Pēc iespējas vairāk gaismai nevajag izolēties no tumsas, pasarg Dievs. Tā nav Bībeles vēsts. Gaismai ir jādodās tumsā. Iedomājieties, kur Dievs būtu teicis, es nedošu savu dēlu, ku tad es tik spožu gaismu došu tik tumšai pasaulē? Nē,
Nē, viņš deva, lai spīdētu tumsā. Arī tavs un mans uzdevums ir doties tumsā, lai spīdētu. Pasludināt Kristu. Reizēm tāpat tiesa arī notiek. Es esmu redzējis un bijis klāt pasākumos, kur es dzirdu, ka sludina Kristu cilvēkiem, kurus tiek stāstīts liecības, kā Kristus ir mainījis mūsu dzīvi. Tomēr nereti, ne visiem, bet kristiešiem tas ir aicinājums uzdzīvot pasaulē. Un visa evaņģēlijas sludināšana nereti beidzās ar pudeli rokā un cigareti zobos. Es esmu bijis liecinieks tam. Un tad es ar brāli satiekos svētdienā draudzē. Un ir vakarēdienas, kā šo svētdienu. Un es saprotu, ka šīs ir smagas lietas, ko nevajag cilāt bieži. Reizēm tā saka, tu nerunā tik smagas lietas draudzē, to vairāk nebūs, kas uz viņu nāk. Nevajag cilvēkiem nosist apetīti, lasīt Bībeli. Es saku, ar ko? Ar ko nosīt apetīti kristiešiem, lasīt Bībeli? Kad saka, ka ir jāatgriežās no grēkiem, ka jādzīvo Dievam tīkam dzīvi, tiešām ar to nosīt apetīti, nākt uz draudzi, klausīties, mācīties. Un tad mēs rīkojam varens evanģelizācijas pasākumus. Vajadzīgi, es esmu piedalījies tādos. Es esmu bijis no viens no tiem, kas ir staigājis Dobeles pilsētā pa ielām un sludinājis evaņģēliju, kad man mamma gulēja 4 stundas dialīzes aparāti pieslēgt. Es staigāju pa Dobeli un izmisīgi sludināju Jēzu. Es biju tikko satvēris pestīšanu. Un man nāk klāt viens vīrs ar noraudātām acīm un es saku, viņam vajag Kristu. Un es viņam dodos klāt un sludinu Kristu un viņš tā atkāpjās mazliet. Un viņš saka, man vakar nomira sieva. Es nāku no kapiem. Un tu, jaunais cilvēks, man bija kādi 23 gadi. Un tu man sludini par Jēzu. Es nezinu, kur viņš šodien ir, tas cilvēks. Es nezinu, bet es zinu, ka es tajā brīdī viņam bija vajadzīgs viņa dzīvē. Sludināt Jēzu. Bet vai reizēm nav tā, kad kristīgos evanģelizācijas pasākumos piedalās ticīgi alkohola lietotāji, kristīgi laulības pārkāpēji un kristīgi pagānisko rituālu netieši atbalstītāji. Un tad, kad es dzirdu pasākumus draudzē, ārpus draudz, kur mēs kā Dieva bērni, arī tad, kad mēs sanākam draudzējis par šo aizdomu, arī par sevi es domāju, viennozīmīgi, a kāds es esmu kristietis? Vai es esmu kristietis, kas šodien jums sludina Jēzu un rītdien pie kādām dzīves grūtībām es došos pie pūšļotājiem, lai man iedot 3 litru burku ūdeni, ko reiz nedēļā dzert? Vai es būšu kristietis, kas ir Dievam tīkams ar savu dzīvi? Ko es ar to visu vēlos sacīt un tūlīt noslēgšu? To, kas sekošana Kristum reprezentē Kristus draudzi, kurā es ik svētdien dodos. Ārpus draudzes kristietim nav savas dzīves. Nav cita dzīve, kur mēs kā tādu slēdzītu pārslēdzam un sakam, tagad jau es vairāk neesmu draudzē. Nu jau man vairāk neviens neredz. Nu es varu dzīvot tā, kā es uzskatu par pareizi. Jo arī kristiets ārpus savas draudzes ir gaismas nesēja statusā. Sagaidīt piekdienu kristietim nenozīmē uzdzīvot cik spēka, jo svētdien draudzē grēkus nožēlos. Un Dievs jau atkal man piedos. Kādās iepriekšējās draudzēs, kurās kalpoja viens brālis, jautāja vakarēdienu, svētdienā, viņš jautāja tādu jautājumu, kas man aizķēra. Mani aizķēra. Es arī zinu, ka jūs esat aizķēri. Es pēc acīm jau redzu, ka viss nav labi. Bet tajā svētdienā man nebija labi. Un ziniet, ko viņš man jautāja? Arī man, jo es sēdēju tajā solā, kur jūs sēžat. Viņš jautāja, cik jūs esat atnākuši ar veciem un jauniem grēkiem? Cik esat uzvarējuši vecos grēkus? Un varbūt neesat atnākuši ne ar vienu jaunu. Un ziniet, tā bija tā svētdiena, kur es nebaudīju vakarēdienu. Ar sāpošu sirdi. Jo es nebiju ticis galā ne ar vienu veco. Es biju tāds netīrs atnācis ar jauniem sataisītiem. Un patiesībā uz to brīdi pat nejūt nekādu tādu nožēlu par to.
Vakarēdienas nākšu baudīšu, un tur man viens mācītājs, kas saka, kāds tu esi atvilcies? Ar jauniem un veciem? Es tā iedomājos, kā būtu. Es domāju, ka mums būtu ļoti maz kristiešu draugu. Kā būtu, ka mēs uz ielas dotos klāt iepriekšējā dienā redzējuši, ka mans brālis streipuļo pa ielu ar pudeli rokā, un es viņam nākamā dienā iet klāt un teikt, klausies, bet tu tak esi no... Pagaid, tu esi Priekuls Baptistu draudzes cilvēks? Esi tak. Ko tu dari? Ko tu dari? Tu prezentē draudzes, tu staigā pa ielu, tu ej uz summer soundiem, un ko tik tu nedari? Un varbūt jāiziet uz summer soundi, nepārprotiet mani. Jāiziet, lai būtu par gaismu tiem cilvēkiem, pasludināt kādam, cerībā, ka viņš atnāks pie pestīšanas. Tas nekas, ka nebūs Priekuls Baptistu draudzē, mēs tik reizēm tik ļoti, kaut būtu mūsu draudzē jauni, lai ir jauni cilvēki. Bet cik mēs priecājamies par to, ka viņš ir pestīšanu dabūjis, ka viņš ir kādā draudzē, ka viņš var sludināt Jēzus citiem cilvēkiem. Es domāju, ka man būtu ļoti maz paziņas. Man arī nepatikt, ja tu man pārnāk pāri pa ielu un teik, klausies, Raivi, es vakar redzēju tevi ar cigareti zobos. Un tu biji, un tu iepriekšējā dienā vadīji Bībeles stundu. Tas nav labi. Mēs reizēm dusmīgi paliekam par patiesību. Un nevis patiesību, ko sludina cilvēki, bet patiesību, ko saka vārds. Un noslēgumā viena liecība. Man paziņa, 4 gadus atpakaļ bija Zaļumballē. Kristiets. Viens no diakoniem, ar ko mēs kopā dalījām vakarēdien. Un Facebooks jau nemelo, ne? Facebooks jau visu parāda. Kā tiek dancots, kā tiek pie barčika, kas tik tur netiek pirkts un lietots. Un svētdien viņš pēc dievkalpojuma iziet ārā un uztaisa, ko tad selfie ar visu ģimeni, ka viņš ir bijis dievkalpojumā. Un ko dara? Vai tad cilvēki var noturēties, neielikt kaut ko sociālos tīklos? Un viņš ieliek to bildi sociālos tīklos. Es nožēloju, ka es lasīju komentārus. Šis dzērājs dodas baznīcā? Es tak nezināju, ka tu esi tādas un tādas draudzes cilvēks. Tas Dievam godu dara, un to raksta cilvēki, kas jau it kā Dievu nepazīst. Mēs daram Dievam godu. Kārtējā svēta, kura tev tā ir tavā ticības laikā, kur tev ir šī svētdiena? Man no 2008. Gada. Vai tava un mana dzīve dara Kristum godu? Nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tajā nav tēva mīlestības, jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Cik mums šodien būtu ļoti jābūt patiesībā striktiem. Striktiem un uzmanības pilniem, īpaši arī tad, kad mēs apmācām kādus jaunkristāmos. Draudzei nav jāskaita kristības. Man tas vienmēr licies muļķīgi. Kristības draudze ir kā atskaits punkts noslēdzot gadu, cik auglīgi, cik ražīgi ir bijusi draudze. Ja? Ja? Es tā nedomāju. Bet mums būtu daudz nopietnāk. Arī mums draudzē, visas Latvijas draudzē, visas pasaules draudzēs, būtu daudz nopietnāk jāizturas pret to, ka tu ienāc draudzē kā ticīgs cilvēks, ka tu nokristies, ka tu esi pieņēmis šo gaismas nesēju status. Tas nav status, ko drīkst aptraipīt. Un tas ir nevis tāpēc, ka tev kāds to teica. Tas ir tāpēc, ka tavs Dievs to ir pateicis. Tāpēc būsim uzmanīgi, kā mēs dzīvojam. Ņemsim nopietni to. Un nevis tāpēc, ka mēs nekļūdamies kā cilvēki. Kristieši nav supermeņi. Mums ļoti katru dienu vajag Kristus žēlstību. Bet kaut mēs vairāk dzīvotu kaunā par savu dzīvi. Nevis lepotos ar to, kas Dievam nedar godu. Lūksim. Debes Tēvs, mēs nākam Tavā priekšā un pasakamies par Tavu vārdu. Tēvs, ka Tavs vārds joprojām ir dzīvība. Ka Tavs vārds joprojām aicina un atgādina, ka mēs esam kaujas laukā.
kur velns staigā apkārt kā lauva un rūts, ka viņš varētu tik saplosīt mūsu dzīvi. Velns ne sitiena nepaliek parādā kristietim. Un Tēvs, tu mums parādi šo ainu, kad tiek iznīcinātas kristiešu dzīves. Ka kristieši tiek parauti projām pasaulē, un tas ir sātana viltība dēļ. Tēvs, es lūdzu tavu žēlastību. Tai skaitā arī man, ka mēs daudz nopietnāk ņemtu vērā to, kas ir rakstīts Bībelē un īpaši par pēdējiem laikiem. Ka mēs ar daudz bīvības pilnākām sirdīm tuvotos Tev, un ka mūs patiesi uztrauktu tas, kādas ir mūsu attiecības Jēzu ar Tevi. Ka dievkalpojums, Bībeles lasīšana, vakarēdienas nebūtu kā kolekcija manā dzīvē, bet kā atgriešanās ceļš pie Tevis, Jēzu. Tavā vārdā to lūdzu un par visu to pasakos. Āmen.